Pēkšņi izsludinātās brīvdienas dēļ vakar nestrādāja arī daļa Latvijas pasta filiāļu. Šī iemesla dēļ pirmdienas laikraksti pie lasītājiem lauku rajonos nonāca tikai šodien. Arī citus pasta sūtījumus laucinieki un mazpilsētu iedzīvotāji saņēma ar dienas nokavēšanos. Preses izdevēja neslēp sašutumu par viņu uzņēmumiem sabojāto dienu. Turpina Argots Pakalns no TV Kurzeme. Laikraksti Kurzemes vārds un Latvijas avīze, kas iznāk katru darba dienu, par pēkšņo brīvdienu uzzināja vien agrā pirmdienas rītā, kad laikraksti jau bija nodrukāti. Mums nācās ļoti strauji pārplānot, kuri tad darbinieki strādā, kuri nestrādā. Un viena no galvenajām problēmām bija tāda, ka nestrādāja bērnu dārzi. Daudziem darbiniekiem nebija, kur atstāt bērnus. Nu, tātad, ja nākošreiz Saima kaut ko tādu plāno, tad vajadzētu tomēr bišķi padomāt arī par tiem, kuriem ir jāstrādā, nevis tikai par tiem, kuri atpūšās. Izmērāms zaudējums, nu, droši vien tas neradīja, jo cik maksā noskums lasītājs vai dusmīgs lasītājs, nu, to tā grūti laikam aprēķināt. Skaidrs, kad cilvēks palika neēdis, jā. Un avīzes, domāju, tā arī ir barība, ja? Tā tikai ir garīgā barība, un ja tev šodien atnes vakardienas ziņas, nu, kam viņš ir derīgs? Raizes preses izdevējumu sagādā ne tikai tas, ka laikraksti vai žurnāli nenonāk pie klientiem paredzētajā dienā, bet arī reklāmas. Līgumi tiek slēgti uz konkrētu dienu konkrētā apjomā. Es saprotu, ka var rēķināties ar budžetu naudu un viņu palielināt un iedot valsts budžeta naudu, es domāju, bet mums ražojošiem privātiem uzņēmumiem šī nauda ir jānopelna kaut kur. Un tā iespēja šobrīd ir stipri ierobežot nopelnīt. Tātad katrs neparedzēts izdevums mums rada, nu, problēmas. Nu, vismaz mediju jomā tā šobrīd tas ir. Latvijas pasta vadība uzskata, ka attiecībā uz darba organizāciju šajā dienā pieņemts saimnieciski loģiskākais lēmums. Mēs skatījāmies to, nu, ka veikt piegādes tajās apdzīvotās teritorijās, kurās ir, nu, sūtījums skaits, teiksim, visblīvākais. Tātad tur Rīga, piemēram, Jelgavas pilsēta, kur gan preses izdevums skaits ir liels, tad tur piegādes notika. Savukārt lauku teritorijās, kur attālumi līdz abonentiem ir lielāki un piegādājumu laikrakstu un citu sūtījumu skaits minimāls, vakardienas piegādes tika pārceltas uz šodienu. Iedarbināt Latvijas pastam visu infrastruktūru maksāja par to divreiz vairāk, skaidrs, ka kādam par to būtu jāmaksā. Un šajā brīdī arī attiecīgi tas būtu atspoguļojis agrāk vai vēlāk, piemēram, vai mūsu tarifu kaut kādās izmaiņās, vai arī, piemēram, kompensācijas pieprasījumā no valsts. Oficiālas sūdzības par pirmdien radītajām neērtībām Latvijas pasts vismaz pagaidām nav saņēmis. Argots Pakalns, Aigars Brečs, TV Kurzeme.